Čau visiem! Mans vārds ir Kristīne, un man ir prieks tevi redzēt manā kanālā. Tad šis vlogs būs ļoti haotisks. Es tiešām iepriekš saku, es centos montēt kā vien iespējams, lai tas viss izskatās diezgan loģiski. Vai jūs vēlaties redzēt šo video? Es jums prasīju to Instagramā kādu pusotru nedēļu atpakaļ droši vien. Un jūs teicāt, ka jūs vēlaties redzēt, kaut gan es jūs brīdināju, ka šis būs ļoti haotisks video, bet jā, jūs tomēr piekritāt. Jūs vēlaties vairāk saprast par to, kas notiek jau uz paša vloga beigām, kāpēc tur izkrīt 4-5 dienas, kuras mēs neesam vlogojuši, kas vispār notika tajā laikā mūsu dzīvē. Tad tu droši vari palikt līdz video beigām. Visus paskaidrojumus es atstāšu video tieši beigās, kas notika, kas nenotika, kāpēc tas tā izvērtās tieši tādēļ, ka es apzinos, ka varbūt ir cilvēki, kuriem neinteresēs, kas īsti notika, viņiem interesē tikai tas pats vlogs. Tāpēc es vienkārši nevēlos tos cilvēkus aizturēt, tikai jūs droši dodaties skatāties. Un savukārt tie cilvēki, kam interesēs, jūs paliekat līdz beigām. Stafija! Labrīt visiem! Šodien ir sestdienas diena jau, un mēs vakar ļoti ilgi spēlējām Monopoli, līdz kādiem diviem, vai ne? Un jā, mēs bijām mājās kaut kad ap pustrījiem, un mēs šodien ļoti ilgi nogulējām. Tagad ir pulkstens diviem, trījiem, un mēs dosimies laukā, jo ārā ir apburošs laiks. Mēs iesim pastaigāties, un jā! Tie ir mūsu šodienas plāni. Mēs esam atbraukuši uz Ankuru parku. Man ir ļoti laba frizūra, vai ne? Bet, jā, ir tāds pavēss. Bet mēs staigājamies un ir forši. Saulīte vēl ir. Drīz jau viņa vairs nebūs, bet viņa vēl ir. Un, jā, nezinu, ko vairāk pastāstīt jums. Čau visiem! Vai ir grūti tā ir filmēt kaut ko? Ok. Tātad šodien ir pirmdiena. Un jā, tas ir viss, ko es zinu. Šodien ir pirmdiena. Es nefilmēju pēdējās divas dienas. Man šķiet, ka varbūt es uzfilmēju kādu katru, bet vienmēr sākot es neko nefilmēju, jo es biju saslimusi. Ja vēl projām nezinu to reālo iemeslu, kādēļ es tieši biju slima. Vienkārši vienā vakarā ļoti sāka sāpēt zarnas, tā kā zarnu augšdaļa. Nemeldos, tā ir 12 pirkstu zarna. Man vienkārši tajā vakarā ļoti sāpēja vēders. Un pēc tam es aizgāju gulēt, bet kā viss bija kārtībā. Beigās bija tā, ka vienkārši sākās slikta duša. Man ļoti sāpēja vēders. Vienkārši visas zarnas, viss, kas tur varēja sāpēt, viss sāpēja. Un savukārt šodien mēs esam garāžā. Un mēs šodien sakopsim īsmā mašīnu. Plānā man ir izsūkta visu, tāpēc, ka mums ir ļoti netīra mašīna. Ļoti netīra. Mēs izsūknēsim kārtīgi ar putekļu sūcēju. Un jā, Renāts savukārt iestrādās pie citām lietiņām, kas ir nepieciešamas. Mēs tikko bijām Rimi un mēs nopirkām vīnogas. Mēs nopirkām sushi rīsus, wasabi un gurķi, jo mēs taisīsim sushi. Un es arī paņēmu šo te vīnogu sulu. Mums vārās zupa un mēs to taisīsim kā krēmzupu. Nu lūk, un šie ir mūsu sushi. Šie te ir Renātam, kas ir ar krēmsieru. Un šie ir ar majonēzi, vegānisku, protams. Un, protams, ka es neēdīšu visu to viena, to lielo kalnu. Kā tad? Šis ir man, tas ir tev. Tev vispār nav kauna. Tev reāli pat tā kā šeit tik nepalika kauns, ka tu man šitā apbežo. Nē. Aha, tas ir tavs nekārtīgais spilvens. Jā. Čau visiem otrdienā. Šodien es neko neesmu no rīta filmējusi. Es nofilmēju jau video savam kanālam. Tagad es atnācu pie Renāta uz garāžu jums mašīnai. Tagad sataisa to vienu detaļu, ko mums vajadzēs sataisīt jau sen. Un jā, liekam tagad visu kopā. Nu, precīzāk Renāts liekas vienkārši atnāca paciemoties. Un jā,
Es ceru, ka šodien es jau publicēšu to video, kur es nofilmēju, jo man liekas būs ļoti interesanti. Un garāžā īstenībā šeit diezgan silti ir, tā kā es nācu, bija rītīgais vējš. Kaut gan garāža bija īstenībā rītīgi tūlu mājām, bet šeit tā likās baigies vējš pa ceļam. Tev patīk? Paskaties kāda. Paskaties kāda. Jo. Pamanīja, ka tev filmē. O, šis ir sloga sākums, kur tu vienkārši kaut ko dziedi. Un tagad... Visiem. Šodien ir trešdiena. Jūs jau redzējāt pāris kadrus no veikala un redzējāt pāris kadrus no mājas. Un jā, mēs te devāmies laukā no mājas, esam mašīnā un mēs šobrīd brauksim uz otru Ventspils pusi, tā kā centru. Un mēs iesim uz Humpalā. Mēs gribējām aiziet uz Humānu, bet viņi jau ir ciet līdz sešiem, un pirms tā mēs sapratām, tad mēs ejam apakaļ uz mašīnu. Nau! Šķiet, jau tur ir. Ako! Un tieši tik pilns šķības ir tajā momentā, ka tu neaprēķini, cik daudz ir jāgatavo. Un gatavo tā teikt uz aci. Tā ir vienkārši kaudze. Tiešām. Šis ir bufīgāks, bet šis ir cietāks. Nu, laikam čau pēc nedēļas. Tātad... Nākamajos skatros es jums laikam pastāstīšu par to, kas īsti notika pēdējās nedēļas laikā, bet šodien ir pirmdiena un mēs esam pārvākušies uz savu jauno dzīvokli. Mēs beidzot izvācāmies no vecāku mājām un mēs pārvācāmies uz Jelgavu. Nezinu, kā mēs tur nonācām, vienkārši sapratām, ka Jelgava būs vismaz pagaidām mūsu vieta. Šis arī ir pagaidām tas, ko es jums varu parādīt. Tālāk būs dzīvokļu tūras video nākotnē, būs tas, kā es kārtoju visu, tikai jūs vēl ļoti daudz ko redzēsiet. Pirmais, ko es noteikti vēlos pateikt, ir paldies tev, ka tu paliki līdz šim momentam. Viri skipoja pusi no video un... Atnāca uz šo te brīdi. Viss sākās ar to, ka mēs sākām vlogot un mēs visu laiku vlogojām ar Renātu. Tad pienāca tas moments, kad Renāts atrada šeit darbu. Mēs nolēmām pārvākties uz Jelgavu. Bija tā, ka ar darbu radās tā teikt, es neteiktu problēmas, jo tā nebija īsti problēma, bet bija pāris neskaidrības. Un tādēļ mēs arī neko nevlogojām. Jo mēs bijām paši diezgan tādā lielā stresā, mēs neko nesapratām un mēs arī faktiski neko nedarījām, mēs vienkārši gaidījām, kad situācija atrisināsies. Īsumā mēs tās dienas, ja es pareizi atceros, pavadījām Rīgā. 1. Februārī, ja nemaldos, atnācām apskatīt šo te dzīvokli un mums viss ļoti patika. Mēs negribējām tā kā visu šo te iekļaut vlogā, mūsu tās tā brīža pārdomas. Tāpēc, ka emocijas bieži vien ir daudz spēcīgākas nekā tas, kas notiek īstenībā. Tad bija 2. Februāris, kad mēs aktīvi no manas mājas, kas ir Rīgā, vācām visas mantas, kas mums būs nepieciešamas dzīvošanai vismaz pirmo laiku. Un 3. Februārī jau mēs braucām uz šejieni parakstīt līgumu
un ievākties. Ja vienmēr cakot, tas viss izvērtās ļoti haotiski. Mēs paši īstenībā nezinājām, kurā brīdī mēs būsim mājās, kad mēs beidzot normāli ievāksimies. Un pat vēl joprojām es īsti nesaprotu, kā mēs tam visam tikām cauri, jo tas bija tik šausmīgi stresaini. Tas ir kārtībā, mēs jau esam iedzīvojušies ar darbiem. Viss arī, protams, ir kārtībā. Tas pagaidām arī ir viss. Ceru, ka jums patika šis vlogs. Es ceru, ka bija interesanti un ka es visu paskaidroju tā, lai vismaz jums ir sapratne par to, kas notika. Un tad jau tiekamies manā nākamajā video. Atā!